Nākamgad plānots atteikties no ārpakalpojumu ģimenes ārstu konsultatīvā tāluruņa nodrošināšanai. Tas nozīmē, ka šo pakalpojumu sniegs nevis privāts uzņēmējs, kam ir līgums ar valsti, bet valsts pati. Tomēr institūcijā, kurai plānots to uzticēt neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā, par jaunajiem pienākumiem ir neizpratnē. Neatliekamās palīdzības mediķu arotbiedrība par to vērsusies arī Saeimā. Stāsta Liena Baris Sermula. Ģimenes ārstu konsultatīvais tālrunis ir iespēja vakaros, naktīs, brīvdienās un svētku dienās saņemt mediķa padomu pēkšņas saslimšanas vai hronisku slimību pāsinājumu gadījumos. Šo pakalpojumu organizē valsts caur Nacionālo veselības dienestu, pērkot to no uzņēmuma CSC Telekom, kas savulaik uzvarēja konkursā. Decembrī līgums beidzas, un veselības ministrija nolēmusi, ka privātais partneris tai vairs nav vajadzīgs. Šo pakalpojumu varot pārņemt neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Ņemot vērā, ka neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests sniedz iedzīvotājiem palīdzību veselības problēmu gadījumā pirmslimnīcas etapā, tad arī šis ģimenes ārsts konsultīvais tālrunis, kas ir zināma alternatīva padoma saņemšanai veselības aprūpes problēmu gadījumā tajā situācijā, kad nav pieejami ģimenes ārsti, ir zināmā mērā, šīs joms ir zināmā mērā saistīts. Veselības ministrijā arī norāda, ja cilvēks piezvanīs uz konsultatīvo tālruni, bet vajag ātro palīdzību, viņu varot ar to savienot, un arī otrādi. Ja piezvanīs ātrajiem, bet vaina nav tik nopietna, var pārslēgt uz konsultatīvo tālruni. Neatliekamās palīdzības dienestā gan pārmaiņas gaida ar bažām. Oficiāli situāciju tajā gan nav gatavi komentēt, arī tādēļ, ka tam joprojām nav pastāvīgas vadības. Rīkojusies ir neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta darbinieku Rīgas reģiona ārodu organizācija. Tā uzrakstījusi vēstuli Saeimai, cerībā, ka budžeta izskatīšanas laikā deputāti varētu ministrijas plānus mainīt. Organizācija atgādina, tālruni savulaik ieviesa, lai atslogotu neatliekamo palīdzību, jo bija daudzi nepamatot izsaukumu. Tāpat dienestā ir darbinieku trūkums un nav skaidrs, vai vispār pakalpojumu varētu nodrošināt. Un trešais, ļoti daudzi mūsu darbinieki strādā tieši ģimenes ārsta konsultatīvajā tālrunī, tā ir viņam iespēja piepilnīties, bet ja šis ģimenes ārsta konsultatīvais tālrunis būs zem dienesta, tad viņi nevarēs to strādāt, jo viņi jau strādās darba vietā NMPD. Un viņam būs par daudz stundu, respektīvi nebūs iespēja piepelnīties. Un principā tas ir neatliekamās medicīniskās palīdzības būtības sagraušana saknē, jo šis ir ambulatorijas pakalpojums, a mūsu galvenā misija ir glābt un saglabāt cilvēku dzīvības. Tā kā nenadarboties ar ambulatoru pakalpojumu sniegšanu. Līdzinājā pieredze liecina, ka tālrunis iedzīvotājiem ir kļuvis arvien nozīmīgāks. Nacionālajā veselības dienestā stāsta, īpaši daudz to izmantojot cilvēki ar hroniskām slimībām, kā arī mazu bērnu īpaši zīdaiņu vecāki. Mēs redzam, ka pakāpeniski šis te apkalpoto zvanu skaits ir audzis, un tā teiksim, pirmajā gadā, jā, tie bija tikai virs 15 tūkstošiem zvanu, bet pagājušajā gadā jau vairāk nekā 83 tūkstoši zvanu. Tas nozīmē, ka tiešām šis te pakalpojums ir pieprasīts, un iedzīvotāji aktīvi izmanto iespēju saņemt medicīnisku padomu ārpus sava ģimenes ārsta darba laika. Veselības ministrijā ir pārliecināti, ka neatkarīgi no tā, kurš tālruni administrēs un vai par to ir kādas domstarpības, cilvēkiem arī turpmāk nekas nemainīšoties. Saeimā šo jautājumu kopā ar nākamā gada budžetu, kurā tas iekļauts, sāks skatīt nākamās nedēļas otrajā pusē. Liena Barisa Sarmule, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.